Labvakar, mans mīļais pasaku draugs! Šovakar lasīšu tev Kārļa Skalbes pasaku Pelnrušķīte. Pelnrušķīte strādāja melnu darbu un ēda melnu maizi. Runcis nebrauca vis viņai uz Rīgu pēc kliņģeriem kā mātes meitām, un viņas dienas bija rūgtas kā pelavmaize. Nesukātu galvu viņa sēdēja pie pavārda un lasīja lincāklis no pelniem vai rīts vai vakars. Pelni bija karsti, bet tā pacietīgi sijāja un pūta tos caur pirkstiem un sakrāja saujā brūnās sēkliņas, kuras pamāte atkal iemeta pelnos, lai viņai mūžīgi būtu darbs. Īstās meitas darināja pūru un taisījās tautās. Pameita strādāja no tumsas līdz tumsai, bet viss, ko viņa iemantoja, bija pelni un asaras. Tad, lai nepiekustu darināt savu pelnu pūru, viņa dziedāja pār pavārdu noliekusies, kā čakla vērpēja. Vērpu, vērpu, viju, viju, pilnu pūru pielocīju. Bija man pelnu pūru vērpt, pelnos jaunu mūžu terpt. Uz krietniem tēva dēliem viņa nevarēja cerēt, kas gan gribēs ģērbties pelnos un kurš kumeļs bridīs dumbrājā pakaļ nicinātam bāra bērnam. Bet Pelnrušķīte dziedāja pati sevi mānīdama. Skanēs precinieka zvans, zeltā atbrauks princis mans. Pamāte klausījās un domāja, kas tas par princi, par kuru Pelnrušķīte dzied? Viņai bija bail, ka nabaga pameitas ilgas nepiepildās un īstās meitas nepaliek kaunā. Kā nu pameitu dabūt pie malas, darbs viņu nenomāca, tā pacietīgi darīja visu, ko pamāte lika, un palika dienu no dienas skaistāka, un visi nadziņi viņai ziedēja, it kā tai būtu gaidāmas bagātas dāvanas. Un pamāte nosprieda Pelnrušķīti nogalināt. Tumšā ziemas vakarā viņa aizslēdza un aizbultēja visas durvis, aizslēģoja logus un aizgāja ar savām meitām uz kaimiņiem ciemā. Tik palika vaļā kā virtuves lodziņš un dziestoša uguns acis pavardā. Pelnrušķīte bija izsalkusi. Lādē smaržoja siltas karašas, bet uz lādes bija uzmests pamātes lakats, un tur gulēja virsū viņas melnais suns. Un karašas tur iekšā bija tā noliktas, ka pamāte tūliņ pamanītu, ka viņa ko ņemtu. Aiziedama, pamāte nometa Pelnrušķītei priekšā noslušu kraukli, ko bija pacēlusi no sniega, un teica, noplūc to un izvāri sev vakariņas. Bet krauklis bija sazāļots, un kas viņu ēda, tam bija jāmirst. Pelnrušķīte nosēdās pie pavārda un sāka kraukli noplūkt. Viņa izplūca spalvu pa spalvai kā savas dzīves tumšās stundas, un zem viņas pirkstiem parādījās kraukļa miesa. Tā bija liesa un zilgana kā pelni. Un, kad tas noplūkts gulēja viņai uz ceļiem, tas izskatījās tik bēdīgs, ka viņai gribējās to apraudāt, bet paklausīga meitiņa būdama, viņa darīja, kā pamāte bija likusi. Uguns grūti dega pavārdā, kraukļa azaits lēni vīra, un nakts bija kara. Pelnrušķīte piecēla soli pie lodziņa un skatījās ārā, vai neredzēja zvaigzni, kura dažu nakti raudzījās viņas bēdu tumsā kā mātes acis. Bet nebija ne zvaigznes, ne arī mēnestiņš pacēla pār zariem savu zeltīto ragu. Kad viņa skatījās uz jaunu mēnesi, tad viņa redzēja mednieku, kurš apmaldījies zaļā mežā un taurē ar zelta raciņu. Un taure skan tik maigi un žēli, un viņai ir kā zvēram, kurš ar saldām trīsām skrien pretī savai bultai kā līgava, kura dodas līgavaņa rokās. Bet šonakt gaisi bija bāli un tukši, un nebija par ko sapņot. Palsa ziemas migla locījās zem ābelēm, vējš lēni gaudoja, it kā dzirdēta sēri dziedam, un Pelnrušķīte redzēja zem ābelēm dīvainu gājienu. Visas vasaras puķes uz augšu paceltiem ziediem un vēja izplastām lapām nāca viņai pretī. Tās nebija dzīvas puķes, bet viņu ēnas, kas ziemas naktī maldās meklēdamas vasaras. Garš gājiens, no kura viņa redzēja tikai vienu daļu. Viņš sākās tur,
aiz nosnigušiem kalniem, pāri kuriem tumsā stāvēja melnu egļu robi. Kā migla viņš stiepās lejā, un tikai zem ābelēm varēja izšķirt vieglas, maigas ziedu sejas visā mirdzumā. Viņas nāca arvien tuvāk un tuvāk. Viņas stiepās pie loga un skatījās iekšā. Rūts sāka viegli vizēt pavārda spožumā, un Pelnrušķīte redzēja daudz mīļu vasaras paziņu no pļavām, no dārziem un ziedošiem laukiem. Tur bija purva niedres ar sēri noliektām lapām, tur baltas auziņas, vieglām sudrabainām skarām, un tur viņas saules puķes, spiezdamās starp svešādu puķu lapām un ziediem, raudzījās viņā ar apgrieztu seju. Kā nosalušas viņas spiedās pie loga un viegli vizēja uz rūts ar vēsu mirdzumu, kā no dzīves šķirtās dvēseles. Mīļās puķes, puķes no laukiem, no dārziem un pļavām, kā jūs meklējat? Pelnrušķīte prasīja. Mēs meklējam gaismas un siltuma, mēs meklējam vasaras, tās atbildēja ar vieglu vēja nopūtu. Ak, kad es varētu jūs ielaist, Pelnrušķīte iesaucās, bet mans namiņš ir tumšs un šaurs, es sēdu pelnos un durvis uz pamātes istabām ir aizbultētas. Tur ir lieli logi, tur ir silts un gaišs, un griesti ir tik augsti, ka tur varētu stāvēt ievas pilnos ziedos un spoguļoties siltos, zaļos sienu spoguļos, bet mēs netiekam tur iekšā. Pelnrušķīte bēdīgi aizgāja no loga un nosēdās pie pavārda. Uguns mirdama dzisa. Pelnrušķīte apmaisīja virumu un pielika karoti pie lūpām. Virums bija melns un rūgts. Mēle viņai sastinga mutē un acīs saskrēja asaras. Viņa pakrita un nomira pelnos un asarās. Bet, kad viņa bija nomirusi, tad viņa dabūja spārnus, jo viņa bija par dvēseli palikusi un nekas vairs viņai nebija aizliegts, ne aizbultēts. Viņa varēja svabadi lidot, kur patīk. Tā izgāja ārā pie puķiem, kuras meklēja vasaras, un veda viņas uz gaišiem aizsaules dārziem, kur nepazīst ziemas. Tur viņas zied vēl tagad mūžīgā daļumā, un arī Pelnrušķīte tur ir. Rokas, ar kurām viņa lasīja lincēklas no pelniem, tā tur uz augšu un lūdz par dvēselēm, kas meklē mūžīgas vasaras. Viņas rokas ir kā divas dūjas, kuras nekad nepiekūst lidot pretī saulei. Kārlis Skalbe, Pelnrušķīte. Un šī vakara pasaciņa ir galā. Gaidīšu uzaicinājumus no bērnu dārziem, bibliotēkām un kultūras namiem, kā arī skolām, bet tev mazais un lielais pasaku draugs vēlēšu labu mieciņu.